Šodien pirmās divas moduļu mājas, kuras uz Ukrainu sūtīs jau šonedēļ, tika izrādītas Ukrainas vēstniekam Latvijā. Koka karkasa mājām ir 20 cm biezs siltumizolācijas materiāls uz griestiem, sienām un grīdas. Lai saprastu, kā māja izskatīsies gatava, nepieciešama mazliet iztēles. Šeit būs ieejas durvis, šeit tualete, duša. Šeit līdz pat šai sijai iebūvējamais skapis, tur guļam istaba numur 1, tad pārlecam uz mājas otru pusi, jo tāds tiks nosūtīts divās daļās. Šeit guļam istaba numur 2, šeit, kur atrodamies, šī ir paredzēta kā viesistaba, jo savukārt tur būs virtuve, kas būs apvienota ar šo telpu. Kopējā mājas platība ir 55 kvadrātmetri. 12 māju būvēšana un piegāde izmaksās 978 000 eiro. Uzņēmumā norāda, ka šajā gadījumā tieši piegāde uz Ukrainas Černihovas apgabalu ir ļoti dārga, bet ražošanas grūtākais izaicinājums bijis vēl pirms ražošanas sākšanas – plānojums. Tā, lai arī viņš ir viegli piemērojams Ukrainā, uzliekams uz pamatiem un nav, nezinu, 3 pieslēguma vietas vai kaut kas tam līdzīgs komunikācijām, visas komunikācijas ir vienā vietā pieslēgdzamas, un tālāk. Tālāk nav tā, ka kaut kas ir baigi sarežģītāks. Mājām būs rekuperācijas sistēma, kas nozīmē, ka gaisa apmaiņas starp istabām notiks nezaudējot siltumu. Pirmās mājas dosies ceļā jau šonedēļ, un pirmajā braucienā dosies līdz arī meistari, lai parādītu, kā mājas daļas pareizi savienot. Te var redzēt, tā ir kronšēni savienojošie, kurus saliekot kopā, viņas tiek saskrūvētas kopās, tad mums nāk detaļa, kas nosacīja to savienojuma vietu. Un uz jumtā ir nosacīti divslīpu jumtiņš ar mazu kritumu, lai nokrišņi tomēr tiktu novadīti. Vēstnieks norāda, ka Ukrainā tiek lēmts, kam šīs mājas visvairāk nepieciešams. Pārsvarā gan tās būs daudz bērnu ģimenes. Nepieciešamība ir miljoniem cilvēku. Nevarētu teikt, ka šis ir situācijas risinājums, bet tas radīs pārmaiņas. Vieni redzēs, ka citi dara un arī būs motivēti palīdzēt. Piemēram, skeptiskās valstis, kuras šaubās par to, kas ir nepieciešams. Līgums paredz, ka visas 12 mājas jāpiegādā līdz šā gada beigām. Visi izdevumi tiks sekti no valsts budžeta līdzekļiem. Dāvids Frenepalc, Amtis Latvijas televīzija.